Tad vienmēr ir labāk turēt noslēgtā traukā. Šeit arī principā, ka jūs atnesat paļā, šeit ir tāds slēdzējs. Tā stāsta Kuroni kafijas grauzdētavas īpašnieks Klaus Šlakorcins. Šī ir viena no vietām, kur piestājuši starptautiska apmaiņas projekta dalībnieki. Projekta efektīvu vietējo dabas un kultūras mantojuma resursu izmantošana turisma produktu attīstībai kopš jūnija beigām īsteno biedrība Darīsim paši. Tajā no Latvijas puses iesaistījušies Kuldīgas, Krundas un Alsungas novadu turisma pārstāvi, kā arī cilvēki no Skotijas un Igaunijas. Projekts paredz, ka tā dalībnieki iepazīst katras iesaistītās valsts kultūru un turismu piedāvājumu. No visi dalībnieki pulcējās Kuldīgā, lai iepazīstinātu ar to, kā dabas resursu turismu attīstībai tiek izmantots minētajos trīs novados, divas dienas notika pasākums Daba iedvesmo. Tā bija iespēja dalībniekiem arī klātienē iepazīt dažādu uzņēmēju nodarbošanos. Tādus, pie kuriem reāli var kaut ko darīt, uzzināt un kas var iedvesmot citus cilvēkus, jo ir jau tā, ka tomēr kafejnīcas ir daudz vietu pasaulē, bet mēs tieši izvēlējāmies tos uzņēmējus, kas strādā tā interesanti un varētu pateikt inovatīvi. Kuroni kafijas grauzdētava ir pavisam jauns uzņēmums un drīz būs atvērts ik vienam interesentam. Īpašnieks atbildēja uz daudziem apmeklētāju jautājumiem, piemēram, kā pievērsties šādai uzņēmēju darbībai. Tas bija vispār ilgstoši nācis process, jo dažus gadus atpakaļ sāku strādāt vienā kafejnīcā, kur izdomājām, ka tur ir ļoti īpašu kafiju. Un tad sapazinos ar dažādiem cilvēkiem, kur bija kafijas biznesā un ļoti gudri šī jomā. Un tad vienu dienu viens kungs man teica, kā būtu, ja Kuldīgā būtu savu kafijas agrauzdētā. Un tad man tā doma palikās galvā, tad viņa mālās vienkārši sauri. Un tad lēnām arī nonāca pie šāda, pie šāda risinājuma, ka tas tomēr ir jādara. Kur ir bitēmijai, kur viņas mierīgi strādā, bet nu, viņas nāk pa šajien ārā un iet meklē vēl atsevišķos ziediņus, kas jau nu ir palikuši. Tagad jau ir tas periods tāds, kad zied tikai rudens. Tas ir virši. Virši man te ļoti maz tūmā. Zied speciāli auga kā griķi. Dabas mieru un spēju dziedināt ekskursanti izbaudīja ēdols pagasta priedēs. Te ar bišukopību nodarbojas nepilns 10 gadus, bet otro gadu ir izveidota bišu dziedinātava. Tas nozīmē, ka cilvēks guļ īpaši izveidotā gultā virs bišu stropiem un saņem dziedinošo spēku no bitēm. Par bišu dziedinātavu bija dzirdējis no, teiksim, kolēģiem, kas bija bijuši tālāk Ukrainā, ka tur ir, teiksim, izveidots tādas bišu gultas, kur guļot uz bišu stropiem, cilvēks sev, teiksim, uzlaboja veselību. Un tad, paskatoties internetā, atradām, ka tiešām, ka tur jau gadiem ilgi, jau tā ir populāra metode, cilvēki atguva savus, teiksim, darbspējas tādā ziņā, ka enerģija ieguva, teiksim, sāpes samazinājās, kaula sāpes un tamlīdzīgas lietas, tada veidā ārstēja sev. Nu, tad arī mēs nolēmām, ka varbūt tās pamēģināt savā saimniecībā arī kaut ko līdzīgi izveidot. Tas bišu biolauks ap to bišu stropu, nu, nav bezgalīgi liels, viņš kaut ko ir 50 centimetri, teiksim, no tā stropiņa veidojas. Un tad cilvēkam jābūt šajā biolaukā, un tad, teiksim, tas efekts ir vislabākais. No Skotijas un Igaunijas ekskursijā piedalījās 60 cilvēku. Man ļoti patika tā vecā pilsēta, vakar tortes un lavandu audzētava, ļoti interesantas cilvēku nodarbošanās. Man patika arī senais muzejs, patika, ka nekas vecs tur nebija, bet radīja senas sajūtas ar interaktīvām iespējām. Domāju, ka mums mājās, kur ir seno lietu muzejs, arī vajag kaut ko interaktīvu. Es domāju, ka ir ļoti labi dalīties pieredzē. Mēs esam te bišu fermā, Igaunijā ir kas līdzīgs, un viņi var apmainīties pieredzē. Viens ir dzirdēt kaut kur un redzēt gala produktu, bet otrs nonāk tajā vietā, paskatīties, paklausīties cilvēku stāstu, kā viņš ir līdz tam nonācis, kā ir dabūjis finansējumu, kā tas ir no idejas līdz gala rezultātam. Nu, tas man, jā,
iedvesmo. Bez jau minētajām vietām viesi Rumbas pagastā iepazinās ar Ineses kūku ražotni. Kabils muižā degustēja sidru un rabarberu vīnu, apskatīja Lillas lavender sapņu māju. Skrundas novadā piedalījās Andras Oto radošajā nodarbībā netradicionāla galdu klājumi un pasākumu noformēšana. Degustēja bišu produktu zemnieku saimniecībā Baļas un viesojās Kurzemē lielākajā strausu fermā Nornieki. Projekts īstenots ar līderprogrammas atbalstu. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.